cilvēku kompānijā paskrien ļoti, ļoti ātri un te mums esam, ir laiks pēdējā koncerta dziesmā un pirms mēs to izpildam, es gribēju pateikt milzīgi, milzīgi paldies gan kora, gan grupas vārdā par visiem cilvēkiem, kas bija iesaistīti šajā mūsu ekspromptu koncertā vai šis tapti īstenis durvis baznīca ar mūsu atbalstītājiem, kas sarūpēja sildes dzērienes, saldus našus un visiem jums, kas radāt iespēju par spīčai vēsē dienai atnākt, un piesildīt šo telpu ar savām sajūtām, emocijām un aplausiem. Paldies jums! Un par nākamo dziesmu, par koncertu pēdējo dziesmu, man ir vēl divas lietas, ko es gribētu pateikt. Šis faktiski arī ir savu veidu pirmas skaņojums, tāda ģenerāla mēģinājums nākamā gada skolēm dziesmu svētkiem, jo šī dziesma ir mums par lielu prieku un pārsteigumu iekļaut skolēnu dziesmu sāku repertārā. Un, ja šodien mēs izpildīsim viens kors, vienu mazu grupiņu, tad nākamgad vasarā gribas domāt, izpildīs pāris tūkstošu skolēnu. Lielie dziesmu sāku izstrādē un tā kā vērtējiet, kā sanāk šī kopsatarbība. Viens un otru lietu, ko gribēju pateikt, mums grupai ir viena tradīcija, kad šo dziesmu izpildot, mēs katru reizi viņu veltam kādam īpašam cilvēkam organizācijā vietē. Tad šonakt, jā, šokar, ja sagadies tā, ka savā grupas vārdā es gribētu veltīt šo dziesmu mūsu baģetāristam Gintam, jo šī ir viena ļoti īpaša diena. Un, jā, lai skan kalniem pāri!